15. novembrī tika oficiāli atklāta renovētā Daugavpils valsts poļu gimnāzijas ēka Marijas ielā 1E Daugavpilī. Tika nosiltināta ēkas fasāde, nomainīti logi, nosiltināts un nomainīts jumta segums, veikti iekštelpu remontdarbi, uzstādīta ventilācija ar rekuperāciju, atjaunota apkures sistēma un uzstādīts LED apgaismojums. Tagad samazināsies primārās enerģijas patēriņš, sekmējot ilgtermiņā energoefektivitātes paaugstināšanu un pašvaldības izdevumu samazināšanos par siltumapgādi. Divas reizes dienā pie 14. bērnu dārza Daugavpilī vecāki, kuri ved savus mazuļus uz bērnu dārzu, un tie, kuri viņus atved ar automašīnām, sadala šauru brauktuvi un ietves, uz kurām jau stāv novietotas vietējo iedzīvotāju automašīnas. Agrāk varēja novietot mašīnas gar blakus esošajām mājām, taču vietējie iedzīvotāji nolēma cīnīties ar svešiniekiem, ierīkoja stāvvietu un uzstādīja aizlieguma zīmes. Pilsētas vadība paziņoja, ka līdz gada beigām pilsētnieku ērtībām plānots ierīkot autostāvvietas ērtumam Imantas ielā pie diennakts aptiekas un Jātnieku ielā pie 21. bērnu dārza. Stāvvietu pie 14. bērnu dārza nav kur izvietot. Daugavpils pašvaldība izsludināja iepirkumu par aizsargdambja būvniecību Daugavas labajā krastā Rūgeļu mikrorajonā, lai aizsargātu iedzīvotājus no regulārajiem plūdiem. Dambi 2,5 km garumā plānots uzbūvēt Nometņu ielas rajonā, no upes līdz Nometņu un Akmeņu ielai. Projekta īstenošanai ir piesaistīti līdzekļi no Eiropas fondiem, kopējā vērtība ir vairāk nekā 2,5 miljoni eiro. Deputāti Daugavpils domes sēdē izskatīja lēmumu projektu par komunālās saimniecības pārvaldes pakļautībā esošo ūdenslīdēju glābšanas dienesta likvidāciju un šo funkciju nodošanu pašvaldības policijai. Paredzams, ka dienests pārtrauks savu pastāvēšanu jau nākamā gada 1. janvārī. Kopumā glābšanas dienestā strādāja 15 cilvēki, bet tā kā visi bija brīdināti par likvidāciju pirms pusgada, faktiski atlaisti būs tikai 4. Pārējie jau bija atraduši sev jaunas darba vietas vai aizgājuši pensijā. Deputāti nesteidzas pieņemt lēmumu un vienbalsīgi nobalsoja par to, lai detalizētāk pētītu jautājumu komitejās. Daugavpils ūdens vadība informēja pilsētas saimniecības komitejas locekļus par saviem nodomiem mainīt ūdens apgādes un kanalizācijas tarifu. Dokumenti jau ir nodoti sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisijai. 16. novembrī Daugavpils cietoksnī Patriotu nedēļas ietvaros noritēs kvests Es esmu tik kareivis. Otrā versija. Organizatori ir Daugavpils cietokšņu kultūras un informācijas centrs un centrs Sikspārņi. Šogad kvesta dalībnieki varēs justies Latvijas armijas karavīra lomā, kurš dienēja vai varēja dienēt Daugavpils cietoksnī no 1920. Līdz 1940. Gadam. Dalībniekiem būs iespēja ne tikai pastaigāties pa vēsturiskajām ielām, bet arī ieiet ēkās, kuras pašlaik netiek izmantotas. 2019. gada 17. novembrī notiks Baltkrievijas Republikas Nacionālās sanāksmes pārstāvju palātas deputātu vēlēšanas. Baltkrievijas Republikas pilsoņiem, kuri ir sasnieguši 18 gadu vecumu, pastāvīgi dzīvo vai uz laiku uzturas Latvijas teritorijā, ir tiesības un iespēja piedalīties Baltkrievijas Republikas Nacionālās sapulces deputātu vēlēšanās. Vēlēšanu iecirknī numuru 728 Baltkrievijas Republikas ģenerālkonsulātā Daugavpilī, 18. novembra ielā 44. Vēlēšanu iecirknis strādās no 8:00 rītā līdz 8:00 vakarā. Pirmstermiņa balsošana iespēja no 12. līdz 14. novembrim. Tāpat tiks dota iespēja balsot vēlēt arī Krāslavā un Jēkabpilī. Balsošanai nepieciešama Baltkrievijas Republikas pilsoņa pase. 15. novembrī 10:00 no rīta Daugavpils Olimpiskajā centrā sākās Eiropas čempionāts kortingā. Tas ir mūsdienīgs sporta veids, kas sevi ietver vislabāko no viencīņām, pazīstamām un praktizētām pasaulē. Sacensības turpināsies 15. un 16. novembrī. Drīzumā visiem automobīļiem būs jāizbrauc uz ceļiem ar ziemas riepām. Vecās riepas pilsētnieki var pilnīgi bez maksas nodot poligonā līgeņiškos. Tiesa, kā rāda praksa, šo iespēju izmanto ne visi. Daži izvēlas atbrīvoties no vecajām riepām, izmetot tās mežā vai pie ezeriem. Līgeņiškos uzrādot autotransporta tehnisko pasi, riepas var nodot bez maksas.
14. novembrī Daugavpils pilsētas vadība pasniedza apbalvojumus ikgadējās jauno uzņēmēju impuls atbalsta programmas uzvarētājiem. Šogad granta saņemšanai tika pieteiktas 29 biznesa idejas, 11 no tām saņēma atbalstu. Šīs programmas fonds ir 60 tūkstoši eiro, kurus arī dalījuši interesenti. Ar pašvaldības palīdzību uzsākt savu biznesa ideju Daugavpilī. Katras pretendents varēja saņemt ne vairāk kā 7 tūkstošus eiro. Daugavpils pilsētas domē sastāta 2020. Gada budžetu. Uzsvars tiek likts uz sociālās sfēras attīstību, labvēlīgas vides radīšanu ģimenēm ar bērniem un pilsētas infrastruktūras sakārtošanu. Tāpat arī uzsākto projektu noslēgšanu, kas galvenokārt paredz darbu pabeigšanu vairākās mācību iestādēs. 14. novembrī Saeima galīgajā lasījumā pieņēma Latvijas valsts budžetu 2020. Gadam. Turklāt neiztika arī bez skandāla pēc tam, kad vairākums Saeimas deputātu nolēma vēl vairāk samazināt debates par budžetu un tās likumprojektiem, sekoja opozīcijas deputātu lēmums pamest sēžu zāli. Saeima galīgajā lasījumā pieņēma strīdīgos grozījumus politisko organizāciju finansēšanas likumā, būtiski palielinot valsts finansējumu partijām. Par šo likumprojektu tika lemts bez opozīcijas deputātu klātbūtnes. Tomēr arī opozīcijas neesamība nespēja nodrošināt vienotu koalīcijas balsojumu. Par likuma grozījumiem nobalsoja 53 deputāti, 3 deputāti balsoja pret, savukārt vēl viens parlamentārietis balsojumā atturējās. Likums nosaka, ka kopējais valsts budžeta finansējums vienai partijai gada laikā nevarēs pārsniegt 800 tūkstošus eiro, un šo naudu partija varēs tērēt savas politiskās un saimnieciskās darbības nodrošināšanai.